Pie Mārupes valsts ģimnāzijas pulcējas skolēni. Daļa jau devusies mājās, daļa gaida vecākus. Turpat blakus stāv arī pedagogi. Ģimnāzijā saņemts elektroniskais pasts, kurā izteikti draudi. Tad arī ticis pieņemts lēmums, ka izveidojusies ārkārtas situācija, informēt vecāki. Tā kā esam ārā, nu, minūtēs desmit vairāk varbūt, kamēr saģērbās, visi esam ārā. Pašreiz, nu, te palikuši daži, kur vēl gaida vecākus, un autobus arī tika padoti, tika nogādāti mājās. Pie Jauna Mārupes pamatskolas ārā pulcējas pedagogi. Saņemot ziņu ar izteiktajiem draudiem, ticis pieņemts lēmums, nekavējoties mācības pārtraukt. Skolēna pedagoga pavadībā atstājuši telpas, daudziem skolā palikušas somas un telefoni. Draudi vienmēr jāuztver nopietnies, tie skar bērnus un skar darbiniekus un izglītības iestādi. Mārupes novada domu mūs informē, ka mums ir jāinformējas un arī jāuztver nopietni šie draudi. Mārupes valsts ģimnāzijā tās audzēkņiem paskaidrots, ka jādod uz prom, jo var būt lielas nepatikšanas. Tālāk lūdzu, jā. Direktors atzīst, ka šī diena nesīs arī lielus finansiālos zaudējumus, jo skolas virtuvē jau bija sagatavotas pusdienas. Lielākā problēma, nu, varbūt ir virtuve, kurai ir jāizgāž ārā, nu, neskaitāms kvantums ēdiena. Varbūt kaut ko var saglabāt līdz rītdienai, ja to atļauj attiecīgi šitie tie visi noteikumi, jo tur ir zaudējumi pietiekoši augsts un liela virtuvē. Tas skaitās tūkstošos, man liekas. Antar Līcītīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.